Re, viss ēters ir te! Es domāju, ka īstais laiks parunāt par ziediem. Kāpēc tā? Tāds koncertu programmai nosaukums dots. Es jau sacerējos, ka tu gribi mani kā pārsteigt. Nu, varbūt Madara mums ir gatava pārsteigt un izstāstīt plašāk par šo koncertu programmu. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, kamēr ledus puķis vēl zied logos, ir tapis kāds koncertu cikls, dziesma cikls par ziediem ar Vismas Belšovicas dzeju. Starp citu, viņa šogad atzīmēs 90. Jubileju. Bet plašāk mums stāstīs diriģents Ince Terauskas un komponists Andris Sējans. Labrīt, un izstāstīt par savu jaunradi. Labrīt. Jā, nu, es pats neko lagā neesmu radījis, Andris. Andri, mēs prasīsim par to. Andris visu ir radījis, bet... Katrā gadījumā mēs esam ārkārtīgi laimīgi, jauniešu korim balsis tagad ir jauns dziesmu cikls un vēl paguvām šogad, kad Vismai tiešām vēl ir 90. Un šeit Āgenskalna tirgus paviljonā arī rīt skanēs mūsu koncerts. Andri, tad kā tapa šis dziesmu cikls un kuram bija ideja par to? Nu, dziesmu cikls tapa droši vien tā varētu teikt pēdējā gada laikā un... Ideja par to, ka kaut ko ir jārada, ir nākusi, protams, no kora balses un Inta Teterovska. Un tas ir super, jo, nu, baigi farš, ka ik pa brīdim ir kāds, kas iedur kaut kādu ādatiņu dibenā, ka kaut kas jādara, ka kaut kas ir jāraksta. Un, un galu galā Vismas Belšovicas dzeja ir tāda, kas mudina to tik vien darīt. Tā, ka sāk lasīt to zejojas visus pēc kārtas, ui! Un, ja gadījumā šķiet, ka ziedi nav īstais, par ko runāties, ziemas laikā, tad jūsu pieteikumā jūs pieminējāt ledus puķis, vai ledus ziedus, aizsalušas rūtis, tātad, es domāju, ir gan laikā. Jūs jau pieminējat, jā, mēs atrodamies Āgenskalnā, kādēļ tieši šeit? Jā, nu mēs vienmēr meklējam kādas interesantas un skanošas vietas korim, jo akapela, nu mums tāds akustiskās koncertzāles jau pagaidām nav, nu cerams, ka būs, tāpēc mēs mēģinām atrast kādas alternatīvas un šis Āgenskalna tirgus paviljons ir ārkārtīgi pateicīgs, jo ir ļoti augsta griest, milzīgi tukša telpa un skan vienkārši izcili mēģinājumos, esam jau mēģinājuši un tiešām cerams, ka arī caur tiem kanāliem būs labs baudījums. Tad ir tapu šajā pandēmijas laikā dziesmu cikls. Kāds jums ir bijis šis laiks abiem? Nu, korim ārkārtīgi sarežģīts arī šoreiz gatavojoties. Mēs tādās mazās grupiņās, pa 20 cilvēki tikai mācāmies. Te jau redzēs, kā rīt skanēs visiem kopā. Es ceru, ka ļoti labi. Nav viegli, bet nu, mēs ar balsīm cīnāmies. Es zinu, ka daudz kori Latvijā ir nedaudz panīkuši. Gribu jūs uzmundrināt, vismaz Ziemassvētu laikā vai kārtīgi izdziedāties, lai nākamais gads mums iestājās tāds dziedošs. Andri? Jā, nu tādiem vienpatīgākiem, kas koros regulāri nedzied, bet sapcīt šoreiz es dziedāšu korās, ko arī balsis. Arī ar balsim, ja? Jā. Nu, man šis gads ir pagājis nu, normāli, nu nekādu vainu. Es sēžu savā mājā, rakstu kaut ko aranžēju, kaut kādas notiņas pierakstu, bet nu, es varu izteikt tikai apbrīnu un pateicību visiem Latvijas gan ansambļu, gan koru vadītājiem, kuri ir spējuši noturēt savus dziedātājus, gan caur tām stulbajām tiešsaistes nodarbībām vai mēģinājumiem, gan arī dzen izmantojot katru iespēju, kas vien tiek atļauts vai taisot mēģinājums pat ārā. Vai, nu, pieņemsim koncertus šausmīgi augstos nu, tādos tirgos. Āgenskalna tirgos. Ja, tas, protams, ka ir pārbaudījums, bet nu, caur ērkšķiem uz zvaigznēm, vai ne? Bet ja mēs jau atgriežamies pie rītdienas koncerta, kur viņu varēs redzēt? Un vai tad, kad beigsies šī pandēmija, vai arī tad, kad parādīsies jau īstās puķītes ārā pavasarī, varēs dzirdēt kaut kur klātienē? Nu, jā, tad vispirms vakar bija mūsu balsu ilgadēja diriģentei Agitei Ikauniecei dzimšanas diena. Un tad viņu sveicot, vecie balsinieki teica, kad mums būs koncerts, un balsīm tiešām nākamgad ir 35 gadu jubileja, un īstenībā pateicoties tā, jau arī mēs uzrunājam Andri, jo mēs vienmēr sagatavojam kādu latviešu komponistu un dzejnieku programmu, ko mēs pēc tam vismaz gadu dziedam, tā kā šī būs pirmizrāde, un to varēs redzēt Balsis LV mājaslapā un Balsu sociālajos tīklos. Varbūt arī kā televīzija gribēs mums pēc tam parādīt, lai plašāk auditorija var redzēt, bet koncerts noteikti varēs dzirdēt nākamgad ar šo te fantastisko programmu. Visiem Andrim cepur nost izdevies ir lieliski. Neņem, tagad nosals galvu. Man jā. Jo mēs zinām Andri kā lieliski aranžētāji, bet viņa orģināla mūzika ir vienkārši fantastiska. Man liekas, koris izbauda katru mirkli.
Nu tad redzēs, kā būs kopā tagad. Jā. Paldies! Tiešām, prieks! Baldīsim arī mēs rīt vēl īstumā. Vai jums Ziemassvētkos ir plānoti kādi koncerti un kāds novēlējums? Jā, mums balsīm būs koncerti šogad, pagājušajā gadā izkrita. Šogad mēs plānojam, diemžēl Anglikāņu baznīca ierastā mūsu vieta vēl ir remontā, lai viņiem pēc iespējas ātrāk viss salabojās un būs arī augstie griesti, tā kā agrā bija oriģināli pēc remonta. Bet mēs esam priecīgi, ka mūs uzņems šogad Jēzus baznīca un būs ierastie datumi 22., 23. un 25. Decembris, kad balsis svinēs Ziemassvētkus un būs arī iespēja atnākt klausītājiem. Un, Andri, tev kas? Man ir super, es dzirdēju to, ka vajag kādu novēlējumu. Man ir novēlējums, esiet gudri.